Skatītāji, mēs bijām ciemos pie grupas Tumsa. Es esmu jaunā raidījuma vadītāja. Ārkārtīgi simpātiski. Svinīgs brīdis šo kostīmu, neesam vilcis divus gadus. Zin, kā ir ar nākotnes plāniem, par viņiem nerunā, kamēr viņi nav piepildījušies. Tā kā labāk nejautā. Man tas āksts nepatīk. Te bija priekšā milzīga kulba, un tā bija vienīgā vietā, kur tu vēlēši pikot. Vēl mums bija vesels skudra pūzins, vai nav vecā ledus skapī. Tausliežu dzelzceļš. Sveicināti! Šis ir raidījums Lielā Kristapa stāsti. Šodien runāsim par filmu Freimis. Mums studijā ir filmas režisors Arvīds Krievs un filmas montāžas režisors Jānis Vingrs. Sveiki! Sveiki! Varbūt pāris vārdos, kā jums radās ideja par šo filmu? Nu, mums pašiem ir tāds amatieru paradums bez tiem tiešajiem darbiem kaut ko uz filmas vai uz foto piefiksēt. Kaut ko tādu, kas ir līdz kā būtu derīgs vēsturei pēc kaut kādiem gadiem, ko var paskatīties. Nu, tā arī sākās šī filma par Mārtiņu, kas pie mums filmējās divās spēļu filmās. Pie reizes mums arī radās tāda doma, ka varētu par Mārtiņu un viņa grupu Tums uztaisīt filmu. Tādu diezgan. Un tad mēs vienkārši tā krājām materiālus. Kas bija, to uzfilmējām. Nu, tā bija nauda uzfilmējām, nebija naudas nefilmējām. Nu, tā apmēram. Mm-hmm. Tagad tas ir salasīts gadu gaitā. Šie materiāli, kas tagad izrādās, ir apvienoti vienā filmā. Kad tā ideja radās? Pirms cik ilgu laiku? Nu, tā ideja jau radās laikam ar, kā parasti, pirms lielās filmas uzņemšanas notiek tā sauktās kinoprovis, fotoprovis, un tad jau arī izmēģi aktieru grims, spēle, aktieru sastrādāšanās savā starpā, attiecības ar operātoru, ar režisoru, kāds ir aktierim, kā aktieris uz ko rēģē. Nu, tiek taisīts dažādi tādi izmēģinājumi kadri, kā varētu teikt. Un tā mēs arī tā sākām krāt, un tad izrādījās, ka tas tā ir interesanti, ka to tā var salikt kopā. Un tad radās tāda maza filmiņa. 20 minūšu garumā, kas bija domāta vēlāk kā Tumsas jubilejas filma rādīšanai pirms lielā koncerta, ko rādīja Valmierā, Rīgā, Liepājā, laikam arī Ventspilī, Latvijas tādās kultūras galvaspilsētās. Un dzīve kā košums, filmiņa saucās, un tad mums izrādījās, ka paliek ļoti daudz materiālu pāri, kas, ko varētu izmantot lielā filmā vēl jūs sevišķi tāpēc, ka Mārtiņš ir aizgājis un gribētos arī atstāt kaut kādu piemiņu par to visu. Par to visu laiku, kas ir grupu Tumsa un Mārtiņu pašu. Pirmie kadri filmai jau bija vēl esot Mārtiņam dzīvam. Nu, neesmu, ka provas tas loģiski, bet no teiksim tā ir kā filmā. Jau bija viņam dzīve. Jā, protams. Tāpēc arī radās filma Dzīve kā košums. Toreiz bija operatori Dāvis Sīmanis, seniors, Valdemārs Jemeļ Jānovs, kas fiksēja visu, kas notiek ap filmu. Parasti ap lielām filmām tā arī dar, ka uztais tādu vēl nu, diezgan amatieriskiem līdzekļiem filmiņu par to, kā šo filmu kā šī filma tapa, kā šo filmu uzņēma, kas tur ir apkārt, kas tur dzer kafiju, kas tur slikti uzvedās, kas tur labi uzvedās. Nu, tā, nu, agrāk teica, kā pustņiks. Nu, tā pašiem ko paskatīties, pasmieties, atcerēties. Jā. Nu, tā arī radās mums šāda lieta, ko filmēja Valdemārs Jemeļ Jānovs. Vēlāk operators nāca klāt Jānis Vingris. Braucām uz Īriju. Kopā ar Tumsu dažādos gadījumos, kas Mārtiņa dzīvē notika, tāda personīgā dzīve, privātā dzīve. Tā, Jāni, to tu pastāsti, tad tu labāk zini.
Jāni, kad? Nē. Kā operators. Tu vairs nav ko piebilst, Arvīds visu izstāstīja. Cik viegli bija strādāt pie šīs filmas? Vai grūti tieši? Nu, es vairāk varbūt kā montāžas režisors. Nu, materiāli mums bija ļoti daudz. Nā. Nu, vajag tādu kā saņemšanos, lai mestos tajā visā iekšā. Ja es nemaldos, bija cik 40 kasetes, 40 stundas, no kurām mums sanāca nepilnas divas, ja? Tad pusotras apmēram tā. Pusotra, ja. Nu, vajag tam visam iziet cauri un pārzināt un saprast, ko varētu izmantot, ko nevarētu izmantot. Nu, tā. Ir kaut kādas lietas, par kuras ir sevišķi žēl, ka ir palikuši papīra grozā, bet viņas vienkārši filmas plūdumam nepalīdzēja. Nu, vienmēr tāds lietas ir, jā. Bez tā neiztikt. Tad man varbūt es tā stingrāk tam pieeju, ka es jau sākumā jau, man jau liekas, šito varētu mest ārā Arvīds, tomēr grib vēl pieturēties. Un tad pamazām tas tā pusotra stunda tur veidojas. Bet, nu, kaut kādā brīdī ir jāpieņem lēmumus, nu, diemžēl nē. Nu, nevar būt filma 4 stundas gara, nu, mums kaut kas jāmet ārā. Nu, jā. Un kuram tad no jums piederēja tas pēdējais vārds, ko atstāt, ko paturēt? Nezinu, vai tā var pateikt, tas tomēr ir. Nu, tas bija kā diviem āžiem uz viens laips, protams. Jo tā doma jau bija tāda. Iztaisīt stāstiņu, jo viss Mārtiņa storija jau ir tāda, kas varētu būt romāna vai... Vai scenārija, filmas scenārija vērta. Nu jā, tā es arī veidojās grupu Tumas. Es tieši tajā laikā biju Liepājā studēju un atceros, kā pirmajos koncertos viņiem vēl bija kaut kādas tikai pāris savas dziesmas. Un viņi spēlēja cover versijas no citām grupām. Un viņš jau nāca tad uz teātri, īrēja jau tur cilindru vai ko, lai tā uzstāšanās būtu kaut kādā ziņā interesantāka. Kura purpināja, tad slavēja. Ko tad? Viņa jau tā, ka vienmēr purpināja. Nē. Mani? Varētu teikt, vai... Nē, pārsvarā viņa purpināja, protams. Nē. Mums jāiet ir lēnā garā. Bez divām minūtēm septiņi. Jāiet ir veikalā, jā. Lēnā garā, jāiet bez divām septiņi. Es domāju, ka lēnā garā bez divām septiņi. Jūs ķipu pasāciet sākās, jā? Nu, jūs. Sorry. Cik jums veci ir vecākie kaut kādi sižeti par grupu Tumas, par Mārtiņu? Nu, mums jau arī ne tikai filmētie kadri, bet arī fotogrāfijas, un tas jau ir nu pavisam mazā mēsot. Nu, jā. Tagad tas stāstīšu ir tāds, ka no provinces viens puikiņš, kas galīgi no lejas, tiek līdz pašai augšai. Un tas īsais periodiņš, kas viņam tur bija, un kā viņš atkal nonāk tai pašā vietā atpakaļ, no kurienes viņš ir nācis. Tas ir apmēram tāds stāsts. Mm-hmm. Nu, tas kaut kas izdevās, kaut kas neizdevās izdarīt nu, mums ar Jāni mazliet viņa tur tāda priekšstāta ir par to, kas ir provinces pilsēta. Viņam ir cita, man ir cita provinces pilsēta, un tur īsti tā mums tā nesaskanēja. Bet ar Mārtiņu jau arī bija ne jau tik vienkārši strādāt. Viņam arī bija savu priekšstāti par to, kā ir filmas jāuzņem. To viņš zināja. Diemžēl tie priekšstāti arī mums nesakrīt, jo Mārtiņš jau bija ļoti, es nezinu, kas tur par problēmu, bet viņš bija ļoti steidzīgs. Viņš varbūt zināja, ka viņam drīz būs jāaiziet, un viņš centās tā negausīgi aptvert visu tur filma, radio, televīzija, muzīka, un tas viss kopā, un vēl viņš dzejnieks, un visu viņam vajag tempā, un viņš mums sāk mēģināt diktēt noteikumus, kāpēc jūs nevarat strādāt tā kā Latvijas radio. Nu, vai vismaz kā Latvijas televīzija. Jums laikam par daudz naudas dot, ka jūs varat tur vienu kadru veselu dienu filmēt. Nu, jā. Kur mans teksts ir? Es saku, šeit ir filma, jeb kīno, kā agrāk teica. Te ir kīno, kur nav svarīgi, vai tur ir dialogs vai nav. Bet kur ir mans teksts? Televīzijā man iedot tekstu.
Te manī bez teksta jāspēlē. Nu, tas tā, nu, pierada ar laiku, tā pierada mazliet. Sākumā jau jebkurš aktieris cenšas tā, kā varētu teikt, piemēroties. Tad jau viņam aug radziņi, un tad jau viņam liekas, ka radiofonā savādāk strādā. Tur es ieeju, un pēc stundas jau es esmu laukā. Te man veseli dienu jābrauc, un man tur gaida. Sarkanā jau kolēģi sēž un gaida, un Aliņš tur ir, un es varēšu pastāstīt, kā te man matus pielīmēja, vai vēl kaut ko tādu un bārdu. Un es varēšu nodemonstrēt, man te vēl jāfilmējās, un es jau neesmu vainīgs, es savu izdaru. Bet tur tas aktieris, tas neizdara, un man uz viņu jāgaida, ka viņš arī to izdarīs, kas no viņa tiek prasīts. Nu, tāds mums tāds, tas attiecības bija tās, bet tas problēma jau bija tikai tādās nopietnās, nenopietni nopietnās darba lietās. Nu, agrāk vai vēlāk viņš tā saprata, bet nu, arī laiks kaut kāds vajadzīgs. Dažreiz gadījās pārfilmēt vienu to pašu epizodu, jo paskatījāmies, ka nu, nav tas, kas vajadzīgs, jo Mārtiņš bija ļoti steidzīgs un nu, neiznāca. Arī tas aizgāja. Tāpat jau filmā, jau jebkurā filmā ir kaut kas tāds, kā agrāk teica, aiziet grozā, aiziet papīra kurvi. Nu, iesākts ir, bet laba doma, bet neiznāk līdz galam. Bet kā bija ar viņu, ka strādāt kā ar aktieri, nu, zinot, ka viņš nav profesionāls aktieris, viņu paņēma. Izrādīja Kalpēna mans mīļais sākumā, ar ko viņš arī vispār, teiksim, kļuva plašāk pazīstams, kas arī daudzējādā ziņā palīdzēja grupai Tumsa. Nonāk tur, ka viņi nonāca tajā laikā. Cik bija viegli vai grūti strādāt? Ja es saprotu, teiksim, šos te sadzīves momentus, bet, teiksim, tīri aktieriskā ziņā izstāstīt, cik ātri viņš, teiksim, varēja saprast, ko no viņa prasa tādā ziņā? Es domāju, samērā viegli un interesanti strādāt ir ar neaktieriem. Ar aktieru tu apmēram zini, viņš ir to jau iemācījies, viņš to atstrādās puslīdz. Normāli viņām ir profesija. Bet neaktierim viss tie štampiņi nav, viņš nezin, kāds tur jāizlieto kāds tam, viņš to mēģina pārdzīvot pats sevī visu to. Un ņem, nu, daži aktieri tāpat dar, kad ņem to visu pie sirds, ko viņš dar tajā brīdī. Bet tas arī ir risks? Risks ir, jā, ka viņš, ja ir grūtāk loma, viņš arī var nojūkties. Tā ir, jā. Kalpēnā diezgan zinu, ka viņam diezgan grūti gāja. Es esmu bijis, tieši biju Liepājas te arī tajā laikā, kad tā izrāda tapa, un es redzēju, cik, teiksim, no viņa tas prasīja. Jā, filmas sižets filmai topot kaut kādā ziņā mainījās no sākotnējā, kaut kādā brīdī ieguva citu gultni, vai tā kā sākumā bija izdomāts, tā arī viss līdz beigām notika. Nu, jebkurā gadījumā aktieris tomēr diktē lielākas vai mazākas pārmaiņas sižetā. Aktiera personība to nosaka. Tagad mums te gan iznāca otrādi, ka nepazīstot Mārtiņu un viņa dzīves stāstu, otrajā filmā Dandis pa trīm, tur iznāca tādas pat paralēles ar viņa dzīves stāstu jau iepriekš un nezinot Mārtiņa vēsturi, jo scenārijs tika uzrakstīts pirms mēs vēl Mārtiņu pazinām. Tagad tur šādas līnijas ir paralēlas. Un vai viņam tas bija viegli vai bija grūti tieši otrādi kaut kādas savas dzīves moments nospēlēt, to es tā īsti nezinu. Viņš gan to neizrādīja un neņēma galvā. Un varbūt es pajautāšu uzreiz Jānim, tu esi spēlējis ar Mārtiņu filmā kopā. Kā tev bija spēlēt ar viņu, kā partnerim?
Nu, ir viegli, partneri ir grūti, ir tā, ka netraucē vai palīdz, kā bija? Vispār man nav ar ko salīdzināt, ja, jo tā man tāda vienīgā pieredze. Tā kā es tādā ziņā nemācēšu pateikt, bet nu, man liekas, ka diezgan viegli bija. Ja. Čau, jā. Nav tādā ziņā sarežģīts cilvēks. Ir tāpat laiks jāpavada starp kadriem. Cilvēks, kas uz mutu nav kritis un arī nebaidās būt kameru priekšā un tur tāds stress vai kaut kas tāds. Nē, es domāju, ka viegli. Nē, es šeit nedomāju to, ka būtu stress kameru priekšā. Vienkārši tas, ka kaut kādi, teiksim, ir kaut kādi tie uzdevumi, kas jādara. Citreiz cilvēks tādās ekstrēmās situācijās kaut kādā ziņā izmainās tikai par to. Ja viņš palika tāds pats, kāds viņš bija komunikables, un viegls sabiedrībā cilvēks, ja? Jā, es domāju, ka jā, man gan vairāk rūpēja tas, ko es tur daru vai nedaru, vai varu vai nevaru izdarīt. tā man pašam bija tāda problēma, bet attiecībā uz Mārtiņu, nē. Filmā ir diezgan daudz izmantot arī personisko arhīvu materiālu, Mārtiņ. Cik viegli izdevās tos dabūt? Nezinu, Jāni, tu filmēji lielu epizodi ap Mārtiņa māsas izlaidumu un visu to, kas tur apkārt. Un tur bija ļoti jauki materiāli, un, kas neiegāja filmā, attiecības ar ļauno pamāti un māsu Ilzi. Bet jautājums bija par to vai par... Par to. Beidzās ar to, viegli bija dabūt tos materiālus un kā tas nāca? Beidzās ar to, ka Mārtiņš pat paņēma Jāņa kameru un filmēja Jānu un visu to pārējo, kas tur notika. Nu, tas neiegāja filmā. Tagad es domāju, ka viņiem bija ļoti labi. Nē, arī operators bija arī Mārtiņš. Operators arī mēģināja būt Mārtiņš, jā. Tagad viņš varēja visu. Jā, tieši tā. Viņš arī izmēģināja, ko es varētu kā operators izdarīt un ielikt Jāni savā vietā. Nu, diemžēl tas neiegāja filmā, jo Jānis vainīgs, ka tur. Visu jau nevar vienā filmā salikt. Nu jā. Tagad tas attiecības viņiem jau tur bija ļoti labas, manuprāt. Jo ap divi viņi ir neprofesionāli aktieri un viens un otrs to apzinās. Ka. Un neviens necentās tā nospiest kādu. Es tagad labāks. Mm-hmm. Kā jums liekas, kas būtu šis films mērķa auditorija? Tie varētu būt Mārtiņa un Tumsas fani, teiksim, vienkārši laika biedri, vai arī tas ir jaunākai paaudzei noderīgs stāsts par to, kā var notikt. Jūsu versija? Nu, visādi, kā var notikt, tas ir, kā no lejas tikt līdz augšai un kā pa vidām cilvēks ļoti, ļoti tikai to savu darbu, atdod visu savam tam vai citām darbam, un plus vēl bohēm un tā tālāk. Un kā cilvēks sadeg, tas jau jebkuram cilvēkam varētu būt, nu, ja ne interesanti ar pamācojuši. Tā var teikt, bet, nu, būtībā auditorija jau ir visi tie jaunieši tīņi toreiz. Tas bija viņiem būt interesanti arī pašiem uz sevi paskatīties. Un arī dzen vecākā paaudze, kam patika, Mārtiņa mūzīka, jo tādā popmūzīkas nozīmē Tumsa un Mārtiņš ar saviem tekstiem. Es domāju, tā tomēr ir tāda zvaigzne visā tajā. Zvaigznā jā, tāda diezgan paliela zvaigzne. Jā, nu neapšaubā priekš Latvijas. Labdien, Narga televīzijas skatītāji, mani sauc Pepe. Es esmu jaunā raidījuma vadītāja, ārkārtīgi simpātiski. Peace on you. Yes, you motherfucker. Tu esi rēsna. Kaķe! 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 Kaķe!
Kā jums pašiem šī filma, beidzot šo darbu pie šīs filmas, nododot viņu skatītājiem, jums ir mainījies kāds skatu punkts caur šo prizmu mūsu dzīvi? Vai tas bija tāds ikdienišs produkts, ko mēs pabeidzam, uztaisam un noliekam, nododam skatītājiem? Tas ir viens no mūsu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rindā darbiem. Jāni, saka tu, tev ir ko teikt šajā sakarībā vairāk. Tā ir apmēram tā pati paudze, kas Mārtiņš. Nē, nu, man bija darbs pie datoru montējot šo filmu. Man bija tāda iespēja iepazīt vairāk Mārtiņu. Nu, jā, es zināju Mārtiņu, bet nu, ne tik labi. Un, patiesībā daudz, kas, ko es pats arī biju filmējis. Pirms 10 gadiem vai cik tur gadiem jau bija aizmirsies. Un tad, ejot cauri visam tam materiālam, bija iespēja tiešām daudz labāk iepazīt Mārtiņu. Nu, labi, un cik ilgs bija montāžas periods? Kas tev var atcerēties? Nu, vispār jau ļoti maziņš. Normāli tāda filma montē tur vairākus mēnešus gadu. Mums te sanāca tā, ka tur atkal kārtējais naudas bats, līdzekļu bats, amatierisms, ko uzspiež tā. Paši izvēlās. Arī tas laiks bija tāds saspiests, kādu mums tur diktēja. Un līdz ar to daudz ko neizdevās izdarīt. Līdz galām kārtīgi. Tā kā, manuprāt, tas montāžas periods bija par īsu. Jo tā ir visu latviešu filmu lielākā nelaime vismaz padomju laikos. Ka, nu, filma ir gatava tā. Viss ir bijis jau tā. Apnicis, tur ir gads bijis vai cik tur. Un, tieši tas pēdējais striks, tie pēdējais striki, kas būtu jāizdara, tos tā palaiž, kas maksā visu lētāk, kā filmas montāža. Un bieži vien tad filma aiziet pie skatītāju, un tad daudz kas filmā, kā es to būtu varējis izdarīt savādāk, kā tie varēja labāt, un tur nemaz tik daudz nevajadzēja. Nu, padomu laiku filmas man ir tā, ka man krievu dublāžas vienmēr ir labākas, tāpēc, ka es braucu līdzi uz Maskavu savai filmai un stāvēju klāt un pielaboju to, kas ir pielabojams. Un šobrīd pietrūkst filmai, pietrūkst redaktori, kas no malas redz ar savu acis vai gads, kā tur tas tiek darīts. Šobrīd pietrūkst nu, varbūt bieži vien par daudz laiks ir. Filmēšanas laiks atkal tiek izstiepts. Pēc gada filmē, pēc diviem gadiem atkal kaut ko filmē. Filmēšanas laiks ir pusgads vai nevis, agrāk bija trīs mēneši, divi, trīs mēneši, ko izdarīt, tas aiziet. Nu, pusgads vai pat trīs gadi vai četri gadi. Un tad jau tu esi aizmirsis, kas tur bija un kā tas saliekās kopā. Nu, nu, visā tas ir. Vai no tā atlikušā materiāla, kas ir nosacīta papīra grozā, var gaidīt kaut kādu, kaut vai īsu filmu vai kaut ko tādu, kādā brīdī, kas vēl ir palicis nepateikts, kā postskriptum vai kā? Jā, kā tu domā? Nebija par to aizdomājies. Nu, redz, es pametu varbūt tādu domu vēlreiz pārskatīt, izmest to materiālu. Tagad jau ir mazāk par 40 stundām, tikai vairs, jā, tādas 38. Es jums vēl veiksmi un gaidīšu no jums jaunas darbus. Šis bija raidījums Lielā Kristapa stāsti. Ar mums kopā šodien bija filmas frēmas veidotāji, režisors Arvīds Krievs un montāžas režisors Jānis Vingris. Ar jums kopā bija Imants Strads. Visu labi!